Labdien, un šodien es gribu jums parādīt, kā ar MorningList var uzzināt, kādi mācību priekšmeti visvairāk patīk un kuri mācību priekšmeti visvairāk nepatīk jūsu bērnam. Vienkārši uzprasot bērnam, kas patīk un kas nepatīk, to īsti nevar uzzināt, jo mācību priekšmetu ir daudz un sakārtot tos galvā ir ļoti grūti. Bet ar MorningList to izdarīt ļoti vienkārši. Pamēģiniet. Create new your list, spiežam, saraksta nosaukums, mācību priekšmeti. Tālāk izveidojam sarakstu un sarakstam šeit visus mācību priekšmetus vienalga kādā secībā. Matemātika, zīmēšana, angļu valoda, latviešu valoda, fizkultūra un mūzika. Piemēram, 6 priekšmetus, bet varam rakstīt, cik gribam. Start sorting. Tagad mēs pasaucam bērnu un viņam vienkārši prasam, kas tev vairāk patīk, zīmēšana vai matemātika? Viņš saka matemātika. Latviešu valoda vai angļu valoda? Angļu valoda. Mūzika vai fizkultūra? Fizkultūra. Matemātika vai angļu valoda? Angļu valoda. Latviešu valoda vai matemātika? Matemātika. Zīmēšana vai latviešu valoda? Latviešu valoda. Angļu valoda vai fizkultūra? Angļu valoda. Fizkultūra vai matemātika? Piemēram, matemātika. Un tādā veidā bērns atbild uz šiem te jautājumiem un beigās jūs iedrogosiet sarakstu, kurš jūs precīzi zināt, kurš no priekšmetiem tad visvairāk patīk, kurš un kurš vismazāk patīk. Un patiesībā jūs iegūstat arī tādu ranžētu sarakstu un tālāk jau varat domāt par to, kam vairāk pievērst uzmanības un kam mazāk pievērst uzmanības. Tas arī šodien viss, ko es gribēju pastāstīt, izmantojot šo rīku, lai uzzinātu, kas bērnam visvairāk patīk.